slikti, bet virslīgas 11. kārta RFS un Valmiera šomēnes jau 7. reizi kāps laukumā. Procedūrā, principā, viņš arī novadīja šo iesaldīšanos viens pats, jo citu treneru tur īsti nav. Tikmēr jau tas šeit ir laušas sudlākumās cīties pa vārtiem un vārti Tolu! Pirmajā minūtē Valmiera vadībā! Tolu Arokontare tieši priekšā RFS līdzjūtējiem nosvien vārtu gūmu valnierieši Kaspar šokējošu sākumu otro maču pēc kārtas RFS. Turpat arī Šariņš, Emersons, Kuādijus, odlaukumā vidū ir Lemaiš ar papēdīti sīt. Ļoti daudz ļāva gan Kuādiju, gan Lemaišam tagad darīt. Gudinskis piespēlē tuvākajām tālāk Lemaiš izcilu nomet bumbu Kuādiju. Kuādiju jau sodlaukumā Sedziks sit pa vārtiem. Zuluk atver vēl viens sitiens 1-1. Panāk izlīdzinājumu RFS jau 9. minūtē. Atstas sev priekšā bumbu Soloka un tālāk Kuādiju visu nokārtoja. Jāatzīmē, kā nospēlē Darko Lemaiš šajā epizodē. Piespēlē īstajā brīdī, īstajā laikā. Lemaiš nesaņems bumbu, viņš soda laukuma. Nē, tomēr saglabā pie līnijas, piespēlē Šimkovičam. Šimkovič! Un 2-1! Tomas Šimkovič! Likās, ka atvārīs šo sitienu Soloku nebija tas spēcīgākais. Tomēr atkal jaunais vārtsargs ielaiš bumbu tuvajā stūrī. RFS 11. minūtē pārņemā vadību. Tomas Šimkovič! Nezinu, vai rezultīvu piespēli viņam ieskaitīs pie Kuādiju vārtu gumu, jo pēc tam Kuādiju sinēt atvērīja vārtsaks. Tagad Lemaiš sodlaukumā viņš sīt un šoreiz Soloka savā vietā. Nebija arī tas spēcīgākais sitiens. Darko Lemaiš viennozīmīgi aizvada savu nospēlētā. Un Valmiera var pāriet pret uzbrukumā, ja izdosies šeit bumbu savaldīt. Teišēra piedāvājas, bumbu saņem Žoš. Teišēra sodlaukumā sitiens tuvajā stūrī, bet noblūķē viņu jau šeit Jagodinskis. Zaudē bumbu savā laukuma pusē RFS. Cilp Ķēniņš un Ķēniņš parāda dzeltno kartīti Solokam. Te vēl aizrāda Ķēniņš, kam bumbu padavēja. Redzam arī šīs epizodes varam. Tad droši vien izproducē Soloku bumbu padavējs. Labi, Rīgas futbola audzēkņi, Rīgas futbola skolas audzēkņi. Jā, tieši tā, redzam šeit. Atras sākums, rezultīvs sākums arī, un tagad uz puslaiku beigām notikumu daudz. Kuādiju skrien, aizmuguras izskatās, ka nav Kuādiju. Kuādiju sīt garām vārtiem, Sedriks Kuādiju. Emersons kreisajā flangā, piespēlē sodlaukumā Šariņšam. Šariņš tālajā stūrī garām. Tomislavs Šariņš varēja panākt 3-1. Valmiera turpina savu riņķa danci ap RFS sodlaukumu. Celestīns pārliktis un Tolu atvaira dumbijā, bet otro sitienu vairs nē! 2-2! Jagodinskis kliedz uz tiesnes, nesaprot, kāpēc turpināja spēlēt, jo tur cieta sadusmē Solojaus. Tur arī bija aizdomas, ka varētu būt aizmugure. Tagad skatīsimies, tentīsimies saprast, kas šeit ir noticis. Bet noticis ir tas, ka Valmieras pārsvars otrā puslaika ievadā vainagojās ar vārtu gūmu. Spēlētājs, kurš pārgāja no RFS uz Valmieru un pat. Tikmēr centrēs gols! Lemaiš un vārti ieskaitīti izcils centrējums un Darko Lemaiša sitiens. Lūk tā, iemidzinājumās lieta. Aleksandrs Solovjovs izcils centrējums viņam izdevās. Darko Lemaišam trešais vārtu gūmas sezonā. Jaunzems meklē Žoržiņu. Žoržiņu, manuprāt, tieši pret RFS arī debitē pagājušajā gadā šeit Arkārijas stadionā. Lemaičam daudz vietas šeit priekšā. Lemaič sīt, kas par vārtiem! 4-2! 70. minūtē Darko Lemaičam ļāva uzsist, bet nedrīkst tā darīt, kad tu spēlē pret pēdējo divu virslīgas sezonu rezultatīvāko futbolistu. Skrēja, presingoja. Te jau Kuāriju gar vārtiem nē. Sniedās līdz bombai ne Lemaič, ne arī Ofors. Badmus, Celestīns, visi spēlētāji Zilijos Kreklos savā laukuma pusē, tikai Ofors mazliet tuvāk centra aplīm. Un tagad tas var noderēt, piespēlēts ar vidu Oforam, Ofors skrien, Ofors aizskries no aizsargiem, Ofors un Solokā! Bet vēlreiz Ofors, bumba paliek laukumā, Ofors sīt un iesīt! 5-2!
RFS gūst savus 30. vārtus sezonā, Betofors 6. Un otrie vārti jaunā kluba sastāvā. Aizskrēja vārtsargs atvērījā, bet bumba palika laukumā. Ar to arī šis mačs noslēdzies 5-2. Rezultatīvs futbola vakars Arkādijas stadionā. RFS izcīda 3 punktus. Un